ir uzņēmīgi cilvēki, kuru darbs ir viņu dzīve. Mazā biznesa diena ir iespēja sniegt atbalstu tiem, kuri mīl to, ko dara. Tā ir diena, kad pirksim preces vai pakalpojumus vietās, kuras uztur uzņēmīgi cilvēki. Ēd, iepērcies un atpūties pie mazajiem uzņēmējiem, kas dara savu darbu. 16. novembrī būs Mazā biznesa lielā diena. Atbalsti mazo biznesu arī tu!